Helēna man parādīs, kā taisīt grieķu salātus. Viņa nerunā nevienā latviešu valodā, nevienā valodā, bet viņa man parādīs. Tātad, kas man jādara? Arhīžumā metin tomāta. Tomātus un vispār visus dārzeņus ir jāgriež neregulārās daļās. Kāpēc? Tāpēc, ka tie īstenībā ir salāti, kas ir ciema salāti. Grieķu salāti, tas nozīmē arī, ka viņi ir vienkārši lauku salāti. Tagad, kas man jādara? Pipari? Saldie? Nē, gurķis. Gurķis esot jāmizo mazliet. Un atstāja tādas tā kā zebras pēdas. Tā? Nē. Nē? Nē. Tālāk. Šo arī? Nē. Un izņemt ārā vai nē? Nē. Nē. Grieķu valodā nozīmē jā. Jakos. Lielākos gabalos. Labi? Nē. Saldie sīpoli. Šeit ir tiešām saldi. Un viņiem nav tas, nu tā garš, kas mums sīpoliem ir, ka viņi ir tādi traki. Ko es ieteiktu Latvijā darīt ar to? Tos sīpolus vienkārši ņemt un augstā ūdenī noskalot. Lai nebūtu tas sīvums. Sāls. Redzat tie salāti? Jūs varat apstīties no apakšpuses. Redzat, sāk nākt ārā sulas. Un tas ir lauku salātu pamatnoslēpums. Tieši tā sula, kas iznāk ārā no visiem dārzeņiem, pēc tam viņi pārliesies ar olīveļu un raudeni. Toku nāme. Disko, disko? Nē, nē. Olīvs? Lavi. Lavi. Eļa. Lavi, eļa. Eļa. Lavi, eļa. Ok. Mēs liekam fetu. Fetu. Feta ir jāliek šķēlē, jo ko nozīmē feta? Vārds feta nozīmē šķēle. Tad raudene. Un olīveļa ir jāliek mazliet vairāk, nekā jūs domājat. Polī. Polī? Polī. Kolī, kolī. Dan, labi? Telos. Viss labi? Nē. Paldies. Horjatiki salāta. Horjatiki salāta, kas nozīmē lauku salāti. Ir grieķu salāti īstais vārds. Vienkārši, garšīgi, veselīgi, ātri, lēti. Un, nu, visus labās īpašības te es nemelošu. Paldies. For coming. Paldies par uztaisīšanu, ielūkšanu, izlološanu, bīlēšanu un vispārējo.